Tas ir visgrūtākais, man liekas. No Kurzemes kultūras mantojuma centra Kūrava pagalma kalšanas skaņas dzirdams jau iztālē, atvērtajā darbnīcā ar vairākām brīvdabas kalvēm, līdzās strādā latviešu, igauņu un zviedru kalēji. Viņu rokām visu acu priekšā top āra pavārds, kas pēc tam kalpos mantojuma centra vajadzībām. Ikvienam interesentam te ir iespēja arī pašam iemēģināt savu roku, kāda mazāka metāla priekšmeta kalšanā. Laurita ļoti vērīgi ieklausās kalēja padomos, jo viņa vēlas izkalt dāvanu. Ļoti grūti. Kaut kā mēs, es kaut kā pakalu, bet smagi. Vīriem ir smagi ļoti. To pašu. Ja tu taisīji tādu S burtiņu, tā kā re, kur ir tavs tas rimbulīts. Tas rimbulīts. Un tad šķirā te. Jā. Jo. Tā labāk var maltāt, bet tā. Jā. Un šito, nu, viņi var arī satīt, tā kā šitam lejā. Tas pat nav vārots, tas dzīves stils. Ir jāmīl šī lieta. Ja tu vienkārši gribi, nu, tad tas kaut kā nestrādā. Bet cilvēkam tiešām jāpatīk, viņam jāgrib nepārtraukt, viņam jāsapņo. Nu, tad viņš arī sasniedz. Kalēji šai vietā pulcējas jau vairākus gadus, bet tik plašs starptautisks saiets, kurā sabrauc vairāk nekā 20 kalēji no trim valstīm, Latvijā sarīkots pirmo reizi. Ideja, ka tādu varētu rīkot Kuldīgas kultūras projekta speciālistiem, radusies apciemojot seno kalēju ciemu Zviedrijā. Tā ir iespēja popularizēt šo seno kalēju arodu, kurš nu, izzūd pamazām. Tā kā bija daudz ieguvumu un Kuldīga ļoti piemērota vieta arī vecpilsētā, tik daudz, kur apkārt redzam seni kalupi. Šoreiz finansētājs ir gan Kuldīgas novada pašvaldība, gan arī mūs atbalstīja lielais kultūra kapitāla fonds. Zviedru kalēju ierašanos arī atbalstīja Ziemeļu ministru padomes mobilitātes fonds. Par iespēju būt šai saietā īpaši priecājās Zviedru kalējs, jo senais Rademachera ciems, kurā viņas darbojas, izveidojies pirms aptuveni 350 gadiem. Zviedru karalis Kārls Gustavs X vēlējies attīstīt savā zemē metāla apstrādi un aicinājis labāko Livonijas kalēju Reinolcu Rademacheru, kurš tolaik dzīvojas netālu no Rīgas. Vēl šobrīd Ekskilstunas muzeja pārvaldītajās ēkās strādā amatnieki, pārsvarā kalēji, kas turpina praktizēt senās amatprasmes. Un tagad mēs esam te jūsu valstī. Aplis ir noslēdzies pēc aptuveni 350 gadiem. Šis ir pirmais festivāls, uz kuru esmu uzaicināta. Satikt kalējus no citām valstīm, sarunāties ar viņiem, salīdzināt lietas. Tas ir forši. Es ceru kaut ko līdzīgi rīkot Zviedrijā. Kalēja arots Igaunijā nav izplatīts. Tas ir tradicionāls, bet nav izplatīts. Man šajā arodā patīk tā burvība, ka tu vari veidot metālu ar savām rokām. Tas ir kaut kas, ko tu izsapņo un tad dari reālajā pasaulē. Teiksim, zviedri, igauņi, viņi vairāk izmanto šos te senās tās kaušanas tradīcijas. Ja? Viņi necenšas metināt, ja, visi, ja viņš metina, tad tā ir reizes metināšana, kniedēšana, viss. Mēs teiksim, par cik skolā mēs mācām jau arī stilu mācības. Mēs vairāk liekam uzsvaru uz estētisko nekā uz to tehnoloģisko. Ja? Jo, ja tu gribi izgatavot kaut kādai tur baznīcai vai kaut kādai publiskai ēkai, tur kroņluku, tur, kas ir noteiktā stilā jābūt, tur vai nu neogotika vai tur baroks, viss, tev jāpārzina šie stili. Tad tur jābūt arī lietām, detaļām, ja? Nu, es uzskatu, ka mums Latvijā tas ir daudz attīstītāks, ja? Jo mēs izmantojam plašāku spektru. Sveiki būšana! Nāc iepirkties, paskaties, kādas smukas lietas tev dabūt. Viss kādīgs spīzdīgs sakts ar akmeņiem tā kā bruģis. Šie arī bija reizi, kad galējiem dižoties ar saviem darbiem. No vismazākās nagliņas līdz apjomīgiem tēliem, ziedu apvītiem vārtiem, tāpat nevienu vien uzrunāja senās rotas. Nu, senās, nu, tik trāk. Un kur tad nu kalēju saiec bez monētu kalšanas? Gatis Pīpkalējs no Salasgrīvas novada izveidojis divus instrumentus monētu tapšanai. Tas ir dažādas paudzes. Man es eju cauri, to es pirmo uztaisīju. Tu kā pats sametināju, un tad tur var mainīt tās cilindriņas. Un otrs ir to es tādu iegādājos speciāli, ja ražo tādas priekš monētu kalšanai. Tur bišķi citādāks jau līmenis jau ir, un tāds glancētāks ir.
un savādāks. Bet abi divi jau īstenībā ir interesanti. Katram ir savs tāds. Kalēju aroda prasmes šobrīd var apgūt dažādās skolās, tomēr joprojām vislabāk tās esot pilnveidot pie meistariem. Ne tikai Zviedrijā, arī Latvijā šo darbu arvien vairāk darot arī sievietes. Kuldīgā senās kalšanas tehnikas joprojām ir nepieciešams, jo tās tiek izmantotas ēku restaurācijās. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.